Čau visiem! Šodien atrodamies Rimī Gardēžu virtuvē un gribam jums pastāstīt kaut ko par uzturu piramīdu. Un kurš gan zinās vairāk par uzturu piramīdu, ja ne uzturu speciālisti? Jūs zināt, kas ir uzturu speciālisti? Ieturam pauzi, tagad visi iedomājamies, kas ir uzturu speciālisti. Uzturu speciālisti ir Olga, un Olga zina visu par produktiem, par viņu sastāvdaļām, par viņu sastāvu, par ķīmiju un vispārējo, ne? Tad šī ir. Tieši tā, paldies. Un es laikam būšu tas, kas var to visu apvienot kādā no ēdieniem, ko mēs arī beigās parādīsim. Tieši tā, tu nepateici, kā tevi sauc. Normunds man sauc, jā, ja kas apakšā ceru, kad ir titri, Normunds Bernovskis un Olga. Foršā Olga. Foršā Olga, vai ne? Tieši tā. Jā. Nu ko, šodien runāsim par uzturu piramīdu. Tu zini, kas tas tāda ir? Jā. Zinu. Es zinu, ka viņi trīs stūrītī. Jūs noteikti skolā arī esat mācījušies, un mēs jums pamācīsim vēl dziļāk to. Bet es gribēju tev uzreiz pajautāt, vai kaut kas nav mainījis uzturu piramīdā, jo, manuprāt, graudaugi dažās valstīs ir kādā citā līmenī. Jā, Normunds, paldies! Ļoti labs jautājums. Tieši tā arī ir. Mēs šodien prezentējam jums tādu klasisko uzturu piramīdu, kur mums pašā pamatā ir ūdens, un tad nākamajā vietā ir graudaugi. Bet, piemēram, Ziemeļvalstīs jau ir pieņems, ka tomēr tiem dārziņiem būtu jābūt parākumā un graudaugus būtu jāēd mazāk. Graudaugi, tai skaitā, piemēram, kartupeļa, maize, griķi, ko mēs šeit varam redzēt, piemēram, rīsi vai grūbes. Un tad attiecīgi, jā, tos mums tā kā vajadzētu censties jau ēst rusku mazāk. Un pamatā ir jābūt tomēr tiem dārziņiem, auglīšiem arī nedaudz un odziņām. Bet kartupeļi iet tad pie graudaugiem. Jā. Bet man viens tev jautājums. Jā, kāds? Vai šie brīnišķīgie kartupeļi arī iet pie graudaugiem? Diemžēl nē. Kā? Pieduši kartupeļi, jūs visi zinat, ka tie ir parasti kartupeļi ar sāli. Sāli un eļļu. Lielā daudzumā, vai ne? Tad kur šie varētu iederēties šī brīnišķīgā piramīdā? Tas ir tas, pašā augstākajā stāvā. Tātad, kad es biju mazs, man likās, ka pats augstākais stāvs ir tas pats galvenais stāvs, jo tas ir pašā augšā kā numur viens, un tas ir tas svarīgākais. Tātad, nav, nu, man negribas tevi tā kā apbēdināt, Normund, bet tā tas nav tieši otrādi. Tas, kas ir pašā augšā, ko mēs te redzam, te ir tauki, tās ir kaut kādi saldinātie dzērieni. Tie arī šie brīnišķīgie. Jā, tad ir midie čipši un kaut kādi cēpumiņi, piemēram. Tas ir tas, ko vajadzētu ēst vismazāk. Un ne katru dienu, es arī gribu apbēdināt mūsu droši vien klausītājs, ka to nav jāēd katru dienu, izņemot taukvielas. Taukvielas gan ir jāuzņem katru dienu, katrā maltītē. Tad izstāstīs noteikti visiem, kas tad ir īsti uzturu piramīda. Jā, tā kā es jau nedaudz... Un es ar saviem čipiem. Dodies prom. Tā, lūk, nu re, tātad. Mēs jau nedaudz izzinājam to, ka graudaugiem arī jābūt ganā lielā daudzumā, tās varētu būt 6 porcijas ikdienā. Un es tomēr aicinātu graudaugus lietot ne tikai makaronus un rīsus savā ēdienkārtē, bet arī dažādot, piemēram, ar griķiem, ar grūbām, ar bulguru, lietot gan kartupeli, gan saldo kartupeli, kas īstenībā nebūtu nav krietni labāks par mūsu Latvijas kartupeli īsto, bet dažādībai ļoti labi darēs. Tad nākamajā etapā mums varētu būt dārzenīši, auglīši un odziņas. Gribētu vērst visu klausītāju, skatītāju bārnu uzmanību, kā dārziņiem tomēr ir jābūt parākumā. Auglīšus mēs apēdīsim varbūt vienu, divas dienā, un ar to būs pilnīgi pietiekami. Tālāk mums būtu olbaltumvielu saturošie produkti, olbaltumvielas. Tas ir tas galvenais būvelements mūsu organismā, no kā sastāv mūsu muskuļi. Un muskuļi ir ne tikai rokas, kājās, un bicepsi un tricepsi, bet arī sirsniņu un plaušas. Tālūk. Un tātad, lai mēs dabūtu tās labas uzturvielas, olbaltumvielas, mums arī būtu jāapēd vai nu biezpienu, vai nu olas, vai nu pakšaugus, riekstus, sēklas tai skaitā un, piemēram, arī gaļu viņusim. Vai zaļumi ietilst pie dārzaņiem? Jo, tieši tā. Tad iešaudzēt arī tālāk. Eju, labi. Nu re, un tad pašā augšā mums jau būtu tas, ko vajadzētu ēst mazāk.
tās būtu taukvielas. Kāpēc mazāk, jo tiem ir ļoti augstā uzturvērtība. Teiksim, ja mēs skatāmies uz graudaugiem, 1 grams 4 kilokalorijas oglekdrātiem, olbaltumvielas 1 grams 4 kilokalorijas, bet ja mēs skatāmies, piemēram, uz olīveļu, 1 grams 9 kilokalorijas. Līdz ar to piepildam 1 gramiņu un jau uzņemam krietni vairāk enerģijas nekā, ja mēs apēstu 1 gramu kaut kāda cita produkta. Nu re, tā kā to mēs lietosim, piemēram, pie pusdienām vienu teikaroti tēliņas vai nu arī pieņemsim skābo krējumu, jo tam arī nav nevainas. Un, piemēram, teikarotīti vai edamkaroti pielikt klāt pie zupas ir absolūti labi un normāli un arī garšīgi. Tātad es ļoti gribētu vērst visu skatītāju uzmanību, ka šos te brīnumus mums ir jāēd pēc iespējas mazāk, retāk, ideālā, droši vien uzturu speciālistu pasaulē tas būtu reizi nedēļā kaut kāds tāds našķis sapaists, bet nu vismaz, ja ēdam arī to biežāk, tad atceramies, ka arī ir jāizkustinā savas kājas rokas, jo īstenībā uzturu piramīdā ūdens, graudaugi, visādi citādi arī produkti, bet vēl ir jāatcerās par fiziskām aktivitātām, jo tam arī ir jābūt obligāti katru dienu, stundiņu noteikti ir jāizkustina sevi. Tā, un ko es vēl gribēju pateikt par sulu? O, redzi, mēs domājam vienādi. Tālūk, es gribēju pieminēt par sulām. Un smūtijiem. Un smūtijiem, tā. Un krāsēniem dzērieniem. Bērni. Un arī pieaugušie, mamām, tētiem arī padodiet ziņu, ka dienā drīkst apēst ne vairāk kā 5 teikarotītes cukura. Un pieņemsim šinī sulā jau ir 4. Ja? Tā kā mums palika viena teikarotīte. Es biespiens ieriņu nepaņēmu. Jei, tur ir 2 teikarotītes cukura iekās. O, varbūt tu vari arī pastāstīt par saviem ēšanas principiem. Nu, ko par tu ēd? Nu, pastāsti tādu brokastis. Pusdienas un tas vakariņas, un vai tu arī, kā saka, sneko? Jā. Uzskodi. Noteikti. Man galvenokārt vēl edienkārtī ir tie dārziņi prevalē. Otrais līmenis. Jā, otrais līmenis. Auglīšus arī ēdu, kaut kur droši vien 250 gramus dienā, bet nu, tāda būtu tāda pļodiņa. Un tad noteikti es nevaru iedomāties savu dzīvi bez olbaltumvielu saturošiem produktiem, vai nu gaļa, vai nu biezpiens, vai nu turku zirņi, kas man pēdējā laikā iegaršojušies. Tā lūk, ja, re, kur tie mums ir salātiņiem, pielikt klāt kolosāli sanāk arī. Nu re, ūdens, tas ir tas, pie kā es grēko īstenībā darbā tas, strādājot. Jā. Vai tu izdzer visas 8 glāzes ūdens? Es cenšos, bet es mēģu grēkot. Bet vai visiem vajag 8 glāzes ūdens? Nu, teiksim, 6-gadīgam vai 36-gadīgam? 6-gadīgam noteikti ar 8 glāzēm ūdens jau būtu tā kā pat daudz, pietiktu ar 5 glāzēm, bet 36-gadīgam noteikti 8 glāzes un var būt drusku vairāk, jo viss atkarīgs no tā, cik daudz mēs svaram. Un tad arī ikdienā cenšos neaizmirst arī par taukvielām noteikti. Un šito gan es nedzeru nevienam citam neiesaku. Bet te taču ir ūdens. Nē, tie ir šeit cukurs. Ir ūdens, šeit ir ūdens. Un tur vēl ir daudz cukura. Es zinu, cukura. Ka šeit arī ir ūdens nedaudz. Jā, visos augļos dārziņos un šeit ir ūdens. Produktos visos ir izņemot eļļas un tiksim, sviesta arī nedaudz ūdentiņš arī iekšā. Bet tas neskaitās. Neskaitās. Tieši tā. Es gribēju izstāst par tiem cukuriem drausmīgajiem, kas ir tajos saldinātos dzērienos. Jā. Jūs jau atceraties, ja, ka mums bija tās 5 teikarotītes cukura atļautās. Tātad skatāmies uz šo te brīnumu produktu un atrodam, ka šeit, piemēram, uz 100 gramiem ir 11 grami cukura. Tas nozīmē to, ka ja mēs izdzeram pudelīti šāda te brīnuma dzēriena, mēs izdzeram 55 gramus cukura, jeb 11 teikarotītes cukura. Tā ir 2 dienu norma. Ja tā kā dzīvojam uz neapdzīvotās salas. Tad labi, kad man ir minerāla ūdens. Kolosāli. Nu, tu esi malacītis. Tieši tā ir jādara. Ikdienā ir jādzer ūdens. Olga, stāsti. Tev ļoti daudz konsultē tieši bērnus, bērnu slimnīcā. Tieši tā. Kas no šīs uztura piramīdas bērnu prāt ir tas visnegaršīgākais? Nu, grūti mums iet ar tiem dārziņiem, teikšu godīgi. Tieši šis. Bet viņš ir tik krāsēns, viņš taču tik ļoti apetelīgs. Viņasim, nu, varbūt man neliekas tik apetelīgs ūdens, bet šis tieši man šķiet, ka ļoti, ļoti garšīgs. Nu, diemžēl bērniem tā neliekas. Un mums ir diezgan lielas cīņas ar bērniem par to, ka nu, vajag tomēr pagaršot to brokolītu, vajag tomēr pagaršot to burkānu tomātu vai kaut kādu citu, tur nezinu, papriku vai gurķi. Nu jā, kaut kā viņiem tas negaršo, bet... Bet ko?
tu droši vien noteikti zini, kā to pagatavot garšīgi. Es zinu, kā to pagatavot garšīgi, un mums būs arī visa uztura piramīda, kas ir visvienkāršākā, visgaršīgākā zupa, ko sauc par frikadeļu zupa. Un te mēs tiks izmantot gan gaļa, gan izmantot dārziņa, izmantots ūdens un dažādas garšvielas. Tas viss savilksies kopā, un tā, manuprāt, būs diezgan veselīga zupa. Mēs parādīsim, kā to pagatavot. Kā saka, soli pēc soļa, lai tā iznāktu garšīgi. Es tev teikšu, tu ņem sviestu un eļu. Es paņemšu kartupeļus un pārējie dārziņi jau man ir. Labi. Gatavosim. Soli pa solim. Izstāstīšu nedaudz, kā top vispār zupa, kā top buljons. Un tu jau noteikti zinās arī vairāk, ko pastāstīt par tiem dārziņiem. Pagatavojot frikadeļu zupu, kā tev šķiet, ar ko jāsāk ir? Visiem liekas, ka gaļa vārās visilgāk, vai ne? Nu tāds nav. Ne, nu droši vien jāuzvar buljonu. Buljonu mēs varīsim no kā? No droši vien no dārziņiem. Jā, un tā gaļa dos arī nedaudz to garšu. Vai var izmantot arī buljonu kubiņus, vai tu iesaki? Nē. Nē? Bet tu taču rakstīts viens kubiņš uz 1 litru ūdens, un ir tur viss garšs ir un viss. Bet es domāju, ka mums mājās virtuvē noteikti ir kāds burkans. Noteikti. Sīpoli, ķīploki un kaut kas no zaļumiem, lai īstenībā uzvārītu tik pat foršu, pat foršāku buljonu. Garšīgāk. Garšīgāk noteikti. Un es vienmēr iesaku ņemt kādus 3-4 dārziņus, kas sīpols, burkāns, varbūt selerija, negaršo selerija izmantojot kaut ko citu, bet šī kombinācija ļoti, ļoti laba un no to arī sāksim. Es, kamēr griezīšu šo, parādīšu arī, kā jātaisa gaļas bumbiņas, un to darīsi tu. Un noteikti arī kaut ko pa gaļu varēs pastāstīt, cik tas ir svarīgs mūsu organismam. Un vai to vajag vispār, vai kļūstam par veģetāriešiem un vegāniem, un gaļu vairs neēdam. Tā nav? Ēdam tomēr. Okay. Es pirms gaļas tās visas iemarinēšanas sataisīšu garšvielas. Okay. Es paņemšu cimdus. Ļoti labi. Iedos man arī pēc tam. Garšvielās izmantojam ķimenes. Vien tēkaroti. Liekam piestā. To, protams, arī var savādākā veidā samalt. Var arī nemalt, tas nav tik traki. Es ņemu ķiploku, paldies, arī vienu tēkaroti. Tagad ārā mēs, kamēr filmējam šo un kamēr jūs skatāties, ja nav vasara, gluži jau ķiploku vienkārši tagad sāk dīkt ārā. Un viņi vairs nav tik garšīgi, tāpēc es izmantoju kaltētu ķiploku. Jūs tu varat izmantot arī kurā citā laikā. Tad es ņemu garšvielu maisījumu, šī gadījumā itāļu maisījums, bet jūs varat pateikt lielo noslēpumu. Visi garšvielu maisījumi, kas pieņemsim tādu garšvielu maisījumus gaļai, vistas gaļai, kartupeļi, ticiet vai ne, skatieties, vai tur nav cukurs, sāls iekšā. Ja nav, droši lietojam šinīs visos. Un vai nav tur arī garšas pastiprinātājs? Jā, šinī nav, var teikt. Šis ir ļoti labs. Tāpēc man tāds arī mājās ir. Ideāli, šis ļoti garšīgs ir. Te ir pipari, te ir arī paprika, te ir ķiplociņš, viss, kas vajadzīgs ir. To mēs arī ņemam vienu teikrotu aptuveni un visu vienkārši samaļam tātē. Tavs svarīgākais uzdevums būs veidot gaļas bumbiņas. Mm-hmm. Šai zupai mēs izmantosim pusi no šīs gaļas, tas ir 250 grami. Un te ir tās visas garšvielas uz 500 gramiem, jo... Mm-hmm. Un pirms tam noteikti visi nomazgājam rokas, vai ne? Nomazgājam obligāti rokas, dezinficējam, izmantojam cimdus, šādas tie būs pat foršāk. Un te ir vienkārši... Es nezinu, kam aizrot acis, starp citu ļoti labi sajūtuši tādu mīcīgu to gaļu, re? Es nezinu, kaut kas tenī visā ir. Nomierina kaut kas tāds. Nu, jūs droši vien komentāros varat uzrakstīt, ko jums tas atgādina. Ok, gaļas bumbiņas veidot, tu un jūs, un tu drīksti, cik vien liels gribi. Bet es domāju, ka taisīsim tādas foršas maziņas tādas tev, ne? Jā. Ok. Izmanto tikai pusi, ja? Es vilkšu... Bet tu olu neliki tur tā iekšā, vai ne? Nē, olu neliku. Es liku tikai garšvielas un būs arī sāls. Šis ir tas, ko vienmēr pavāri saka pēc garšas, bet mēs jau neēdam to saucamo gaļu. Es labāk izmantot to vārdu pēc sajūtām, bet, ja gribam precizēt, tad es iesaku jums to sāli teikaroties mērīt un likt vienu ceturdaļu teikarotas aptuveni tik daudz no sākuma,
Jo tā ir tikai gaļa, viņa pastiprinās garšu buljonam, jo, ja kas, jūs varēsiet to sāli pievienot vēlāk buljonam, tā garša būs. Šīs būs tikai bumbiņas. Uh-huh. Un runājot par šo zupu, bumbiņas būs jāliek zupā pašā beigās. Tā, tā. Kas vēl interesants par gaļu ir? Ko tur izstāstīt? Tā, nu, galvenokārt, kā mums to gaļu ir jāēd, tur ir olbaltumvielas. Jā. Olbaltumvielas, kas ir olbaltumvielas pa lielu, galvenais būvelements, no kā sastāv katra mūsu organisma šūniņa, lielā vai mazā. Un olbaltumvielas mums ir jāēd, tāpēc, ka, lai mēs varētu augt, attīstītos, jā, lai mēs mazāk slimotu, lai mums būtu labāka imunitāte. Tas vārds man patīk mazāk slimotu. To jā. Arī darām, ēdam olbaltumvielas. Tā, lūk. Un kas vēl ir tāds vērtīgs gaļā, kas varbūt nav tik daudz citos produktos, tas ir dzels. Mm-hmm. Tāds mikroelements. Bet ja tomēr mēs neēdam gaļu, kādu iemeslu dēļ vai vienkārši negaršo, mm-hmm. Ar ko mēs varam aizvietot? Vai tas ir tā soja? Vai tā ir tā soja, kur mēs parasti aizvietojam? Pirmkārt, mēs varētu aizvietot ar citiem dzīvnieku valstis produktiem, piemēram ar olām, kur ir vienkārši kolosāla. Kolosāls sastāvs, olas baltums sastāvs 100% no olbaltumvielām. Mm-hmm. Un līdz ar to, ja mēs apēdam kādu omatīti no rīta, piņemsim, vai apcepam olas ar, piemēram, ar rīsiem sacepi, ja kaut ko tādu azijas stilā, tad īstenībā mēs uzņemam visu, ko mūsu organismu vajadzētu. Bet, piemēram, ja mēs negribam lietot dzīvnieku valsts produktus, tad, protams, mums palīgā nāk pakšaugi, turku zirņi, pupas, lēcas un tai skaitā arī soja. Wow. Okay. Bet soja būtu, būtu vienīgais produkts, kurš tā kā varētu līdzināties gaļai pēc struktūras sastāva. Es izstāstīšu nedaudz par zupas uzbūvi, ko mēs daram, cik daudz ko lietojam. Šī ir zupa, kas domā četriem cilvēkiem. Tātad viss sākumā būs sagriezt cietie dārzeņi, kas ir selerija, tās ir divi kāti. Tie ir trīs burkāni un viens sīpols. Es izmantoju šalotas sīpolu, varam izmantot arī balto sīpolu. Baltais sīpols ir daudz saldāks. Ir vēl tas dzeltenais sīpols, kas noteikti jums ir mājās. Tas būs ļoti asas parasti, ko acīs. Šo sīpolu var izmantot, bet vairāk viņš domās tādai svaigēšanai, varētu teikt. Tie ir tādi ļoti garšīgi svaigā veidā. Tad es paņēmu trīs kartupējus vai arī divus lielākus kartupējus un sagriežu viņus jau uzreiz kubiņos, kā arī visas pārējos dārzeņus. Tāpēc Olgai palūdzu augstu ūdeni. Jā, un augstā ūdenī mēs liekam tos kartupējus, jo kartupeļiem būs kādu laiku jāpagaida, pirms viņi tiks katlā. Un kartupeļi vienkārši saskarsmē ar gaisu. Jā, viņi momentāli paliek brūni. Tas nozīmē, arī nebūs pārāk smuki. Šie kartupeļi, es izmantoju šos kartupeļus, var ēst ar visu mīzu, jo ir redzēt, ka mīzu viņiem principā cauru gadu viņiem ir ļoti, ļoti plāna. Un noteikti Olga zinās teikt, kas ir, ka mīzā ir tie visi labumi, kas ir sastopami šinī dārzenī, vai arī varētu teikt, vai tā ir sakne vai graudaugs? Sakne, tā ir sakne. Un kartupeļos mums ir okļadāts, vai ne? Jā. Jep. Tur ļoti labi. Tu teici, ka tev nepatīk šis vārds. Man nepatīk tas vārds, jā. Saliktie ogļhidrāti. Bet ja jūs iemācaties vārdu saliktie ogļhidrāti, tātad kas tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Vēl var pateikt, ka tie ir tie lēnie ogļhidrāti, kas uzsūcās mūsu organismā ļoti lēni. Tas nozīmē spēdu, viņi lēnām uzstās, kādu stundu paiet, un ko tad viņi izdara pēc tam? Nu, pat istenībā 3-4 stundas. 3-4. Tas nozīmē, es negribu ēst? Jā, tev ir sāda sajūta. Ideāli. To es arī gribēju zināt, ko man ēst, lai es negribētu ēst uzreiz pēc ēšanas. Bet šiem kartupeļiem, kas ir īpaši, tiem ir mīziņi, vai ne? Mēs to mīziņu nost. Un tā mīza kalpo kā bremze. Mīzā ir šķidrvielas, jā, un šķidrvielas bremzē. Ogļhidrātu uzsūkšanos. Jep, mēs paēdam un jūtamies paēduši ilgāku laiku. Izstāstīšu, kā veidot zupu. Nesākam ar gaļu. Gaļa, lai arī liekas visjēlākā no šī visa, to vajadzēs likt zupā pašu pēdējo. Pirmais, ko mēs daram, mēs varam teikannā ielikt vārīt ūdenī, kas jau ir izdarīts aptuveni pusotru litru, divus litrus. Nu, lieciet pilnu teikannu, būs jau labi. Sākam pieliem eļļu un sviestu.
Sviestā pavisam cita garša ir, jūs ziniet, tur ir tā solbaltuma. Jūs saki, cik daudz, jo man, protams, gribas jo mazāk, jo labāk. Šeit nederēs, jo mazāk, jo labāk. Atceramies, ka mēs netaisam vienam cilvēkam, mēs taisam četriem cilvēkiem, un starp citu vēl nedaudz parastu pāri paliek, jo mēs nekad nezinām, cik katrs daudz ēdīs. Lejam vismaz pusotru ēdam karoti, jo jūs, ja liesiet maz, kas notiek ar dārziņiem, mums vajag, lai viņi nedaudz vārās tā neļā, savādāk viņi vienkārši degs. Viss ļoti labi, bet mēs liksim to sviestu, kas ir garša. Es zinu, ka tev nepatīk tieši šī kombinācija, bet tas... Bišku var. Bišku var. Bišku tas ir aptuveni pusteika ar ēdam karota. Jā. Bet es varētu teikt, tā ir vesela ēda ar ēdam karota bez kaudzītas. Jā. Es tev dodu un tu maisi. Jā. Ja mēs beidzot uzturu speciālistu iemācīsim gatavot arī ēst. Tāpat kā jums. Un tagad mēs liekam to kopējo garšvielu maisam. Un jāmaisa īstenībā ir aptuveni kāds 2-3 minūtes. Un ja jūs redziet, ka tur paliek sauss, ka tā eļa nav, mums ir, es pievienoju nedaudz vēl taukvielas. Jo savādāk tas viss sāks degt. Dilles griežu parasti ar visu kātiņu. Un es šai zupai izmantoju tā, ka es to kātiņu sagriežu līdz tejienai. Un tad to pievienoju jau šeit. Tātad mēs apcepam dārzenes, līdz viņi kļūst tādi tā kā caurspīdīgi, varētu teikt, viegli karamelizējās. Tad mēs droši pievienojam kartupēs, bet jau noliet ūdeni. Un arī tos viegli tā kā staupējam. Kaut kādu vienu aptuveni minūti pamaisīsim. Ka tā temperatūra atgriezīsies tanī stāvoklī, pieliem ūdeni un tas pieliem... Tas ir jauns īstenībā, es kartupēs lieku uzreiz buļjonā. Tas ir improvizācijas, bet šis ir ļoti labs variants, un kā to visi darīt. Un tad buļjonu mēs liesim, lai viņš pārklājās divas reizes vairāk, kā ir masa. Te es varu teikt, jums tas būs pusotrs litrs līdz divi litri, bet katrs var būt platāks vai šaurāks. Galvenais, lai pārklājās. Ļoti labi. Un, kad lai vāro šodien patīkam, ir tas, kad zupa turpina vārīties uzreiz un dārzeņi nezaudē to temperatūru, viņi uzreiz turpina jau gatavoties. Tas ir kāds divas saujas zirnīši, kur ir atsaldēti. Un īstenībā visi tos dārzeņus, ko mēs tagad lietojam, īstenībā tur ir ūdenī šķistošie vitamīni. Un, kad mēs viņus tagad vāram, tie vitamīni visi izlās tādī buļjoniņā. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, lai arī to buļjoniņu mēs apēstu. Jā, bet paskaties arī jau šinī visā. Viņš arī tas buljons pēc krāsas atgādina jau to buljonu krāsu, kur esam stāstīti. Tas viss ir tāpēc, kad mēs tos dārzeņus apcepām. Un tagad ir jāvāra vienkārši zupa, lai tvaicējās. 10-15 minūtes ir vārījies, kad redzam jau kartupeļu nedaudz jūk ārā. Un tad ir tas pēdējais solis un vissvarīgākais solis, kas dod tai zupai to gaļīgo garšu, ir frikadels. Mums ir ūdenim jāvārās un vienkārši liekam pa viena iekšā. Un tad kārtīgi smuka zupiņa, bet tāpatām kā ar jebkuru citu pelmeņiem, pieņemsim vēl kaut kādām citām. Kad frikadeles uzpeldēs uz augšu, viņas ir gatavas. Un tad, kad viņas būs gatavas, mēs noņemam no karstuma un pievienojam dilles. Olga, vai tiešām nav brīnšķīgi, ka mēs pagatavojam tādu fantastisku garšīgu zupu, kas ir principā uztura piramīda? Manuprāt, mums ir jāiesaka, lai jūs padalīties šo recepti arī ar draugiem un pagatavojot ģimenei. Noteikti, un tad dalieties ar mums. Jā, parādiet, varbūt nofotografējiet, kā jums ir sanācis, un uzmeklējiet mūsu sociālos tīklos, un lieciet